karavīrs. Karavīrs, profesionāls sportists un treneris. Pārstāv Nacionālo bruņoto spēku sporta klubu. Kopā ar citiem sportistiem esam izveidojuši šo visu treniņu programmu, ar kuru jūs varat sagatavoties Nacionālās aizsardzības akadēmijas fiziskās sagatavotības iestāju pārbaudījumu. Ja šis pirmais video, ko skaties, tad noteikti pievienojies un sāc trenēties. Pārējiem, kas ir izpildījuši visus treniņus, tad turpinam strādāt un esam stipri kā karavīri. Šodienas treniņā ievērsim uzmanību dziļajai muskultūrai, rokām, kājām un veiksim dažādas arī skriešanas tehnikas vingrinājumus uz sola. Pirms katra treniņa, kā jau ierasts, nepieciešams kārtīgi iesildīties. Iesildīšanās veiksim uz paklājiņa, no kuriem būs jāskrien, un veiksim dažādas stiepšanās vingrinājumus. Tad sākam. Pirmais vingrinājums. Trešos pārpīju lecienus. Veicam izlapienu uz priekšu. Pastiepjam lielās muskuļas, muskuļu grupas. Un turpinam elpot, neizturam elpu. Mainam kājas. Tālāk, veicam izlapienu uz sānu. Tas svarīgākais. Pēdē pilnībā pie grīdas. Pirkstu gali skatās uz priekšu. Tālāk, veiksim atkal. Četras barpī lecienas. Tālāk veiksim dažādas locītu iesildīšanu un stiepšanos. Kāpsim uz pleciem. Nedaudz atbrīvosim arī galvas plecu daļu. Ķermenis ir taisnis, galva stāv uz vietas, apjojam tikai gurnus uz vienu pusi un uz otru. Tālāk fiksējam gurnus un apjojam tikai ķermeņa augšdaļu uz vienu pusi un uz otru. Tālāk gūžas locītavu uz vienu pusi un uz otru pusi. Atkārtojam arī ar otru kāju uz vienu un uz otru pusi. Ceļgali apļojam uz vienu pusi un uz otru. Neviels slalomiņš. Palikušas ir potītes. Izapļojam potītes vienā virzienā un otrā. Tāpat atkārtojam ar otru potīti. Tālāk liksim atkal divus barpī lecienus. Tie, kas jūtās stiprāk, tie var arī visas barpī lecienus pildīt ar pietukšanos vai nogūšanos zemē. Tiem, kam grūtāk, tad barpī lecienus liksim šādi te. Tie, kas jūtās spēcīgāk,
mēs jau varam iet lejā un lekt. Vai teikšu jūtās pavisam spēcīgi, tad lecam ar roku saliekšanu izteicināšanu. Tālāk, pasniedzam kājumu muskultūru, sēžas muskultūru, lai pēc tam būtu vieglāk pildīt vingrinājumus uz soli. Tad pirmā pozīcija, kājas izvēršam un veicam noliekšanu uz priekšu. Un atkārtojam otru reizīti. Saliekam kājas uz iekšu. To pašu veicam saliekot kāju vienu pāri otrai. Pastiepjam. Jūtam, kā iestiepjas sēžas muskultūra. Un atpakaļ. Atkārtojam ar otru kāju. Veicam 5 dziļus ietupienus. Arī izkustinam. Ieguļņa zona. Ceigals. Jūtam, kas strādā muskultūra un dinamiski iestiepjas. Tālāk turpināsim atkal ar diviem bārpī lecieniem. Tad, kad esam izlikuši, veiksim nelielu pastiepšanos. Rokas augšā, pastiepjam uz pirstu galiem. Ielpa. Izelpa uz leju atdzīvojumu. Un atkārtojam vēl 2-3 reizes. Tātad. Šī bija tāda viegla iesildīšanās versija, bet, ja gribat sarežģītāko, varat pirms tam paskriet vai izpildīt daudz vairāk bārpī lecienus. Teiksim, pirmajā reizē 10, 8, 6, 2 vai tik, cik jūtaties spēcīgi. Pēc iesildīšanās paņemam nelielu pauzi, 3 minūtes un padzeramies. Un pēc tam jau turpināsim treniņu ar pamata vingrinājumiem. Esam iesildījušies un varam uzsākt pamata treniņa vingrinājumus. Pirmie vingrinājumi būs balsta pozīcijā uz rokām un uz apakšdelniem. Tad, kad veicam vingrinājumus balstā, tad atceramies. Vēders vienmēr ir ievilkts. Sēžas muskultūras atspindzināta. Mugura nav izliekta uz iekšu, bet ir taisna. Plecos arī neiekrīt. Tad pirmais vingrinājums. Iesim rokās guļas balstā uz rokām. Pleci ir virs plaukstām. Skatiens lejā. Vēders ievilkts, dibens atspindzināts. Un pamīšus pievilkam ceigalu 15 līdz 20 reizes kopā, tad 10 reizes uz katru pusi. Ja jūtam visu spēcīgāk, varam veikt vairāk, bet sākam ar 10 reizēm. Saglabājam elpošanu. Tālāk, noiesim pozīciju zemāk. Balstā uz apakšdelmiem, arī vēders ievilgts, dibens saspindzinās, pleci taisni, lāpsniņas vietā un pievelkam ceigalu pie rokas caur ķermeņa ārpusi, šādi te. Un 10 reizes katru pusi. Tālāk, nākamais vingrinājums. Iesim atkal balstā uz guļus uz rokām. Dibens sēžas muskultūra saspindzināta, vēders ievilkts. Un 10 reizes ar katru roku pieliekam plaukstu pie pretējā pleca. Maksimāli cenšamies ķermeni fiksēt, lai samazinātu kustības. Atceramies, dibena muskultūra visu laiku ir saspindzināta, vēders ir ievilkts.
Tātad, nedaudz vēl just jau, esam jau iekarsuši, tad nākamais vingrinājums rokām. Iesim, tā būs roku saliekšana iztaisnošana, bet beigu fāzē mēs ar rotāciju paceļam roku uz augšu. Arī 10 reizes uz katru pusi, kopā tad 20 reizes mēs veicam roku saliekšanu iztaisnošanu. Katrā piegājienā nedaudz ķermeni fiksējam šajā pozīcijā. Ups. Nofiksējam un atkārtojam. Ceramies, ķermeni turpinam turēt taisnu, vēders joprojām ir ievilkts. Esam nedaudz iesūši pēc pirmajiem vingrinājumiem. Tagad pāriesim tālāk pie vingrinājumiem vēdera presē. Un atceramies, lai izpildītu visus vingrinājumus, ir nepieciešams tikai paklājs un kāds paaugstinājums. Tenisa bumbiņas nav obligāti vajadzīgas. Labi, ķersimies tā pie vingrinājumiem. Pirmais vingrinājums – guļamies uz muguras. Kājas 90 grādi saliektas priekšā. Un cenšamies sniegties pēc potītēm. Atceramies, ka pārāk galvu nelaužam. Strādājam ar ķermeņa augšdaļu. Un sniedzamies pēc potītēm. Atceramies. Izelpa notiek brīdī, kad mēs sniedzamies. Un vēders vienmēr ir ievilts. Un izpildam 20 reizes. Pārējām tālāk, uz nākamo vingrinājumu. Kājas noliekam uz paklāju. Mugura ir piespiesta. Ķermeņa augļi ir nedaudz atciem. Un sniedzamies pēc potītēm tā, uz sāniem. Un atkal izpildam 20 reizes. Nākamais vingrinājums. Apguļamies, mugura ir piespiesta, kājas 90 grādi atceltas, vēders ievilkts, rokas noliekam plašāk un veicam kustības ķermeņa rotāciju uz sāniem. Tātad kājas nolaižam līdz paklājam un atpakaļ. Vēderu visu laiku saglabājam ievilktu, mugura visu laiku ir piespiesta pie paklāja. Nolaižot kājas, mēs saglabājam stingru jostas daļu un iegurni stabilā pozīcijā. Un izpildam kopā 20 reizes, 10 reizes uz katru sānu. Esam pabeiguši vingrinājumus ar vēdera presi, tālāk mēs arī padarbosimies ar sāniem un muguras muskulatūru. Pirmais vingrinājums, ko mēs veiksim,
ieņemam pozīciju kuļus uz sānēm, balstā uz apakšdelma un šādi pie sevis turam 20 sekundes. Turam 20 sekundes pie sevis skaitam. Tad, kad 20 sekundes pagājušas, šo roku izstiepjam un veicam 5 kustības, saliekot elkoni un ceļgalu kopā ar augšējo kāju. Un tad, kad 5 sveiktas, samainam kājas, paņemam balstā ar augšējo kāju un veicam tās pašas kustības ar apakšējo. Tad, kad 5 un 5 sveiktas, mainam puses, pagriežamies un turam 20 sekundes. Šis vingrinājums bija sāniem, vēdera muskultūrai un arī jau pieslēdzām dinamiskas kustības pa diagonālēm. Nākamais – mugurai. Iesim tajā saucamajā supermena pozīcijā, rokas kājas atceltas un veicam 20 kustības plati kopā. Skatiens ir paklājā. Cenšamies vēderu ievilkt, saglabāt elpošanu. Tad, kad 20 ir, veicam kustību augšā lejā. Kājas un rokas 20 reizes. Kad esam paveikuši, varam nedaudz padzirties, ievilkt elpu, jo tālāk pārēsim tiem vingrinājumiem uz paaugstinājumu. Bet visu šos vingrinājumus paklāja, atceramies, ja jūtamies stipri, palielinam reižu skaitu, kā arī, ja nepieciešams, veicam vairākās sērijās. Izejot cauri visiem šiem vingrinājumiem vairākus apus, teiksim 2 vai 3. Tas atkarīgs no jūsu fiziskās sagatavotības. Bet iesākumam, kā redzam, esmu nedaudz aizelsies, pietiek sākumā ar vienu apli, bet jūtamies stipri, veicam vairāk. Tālāk pildīsim vingrinājumus uz sola. Tad pārējiem tālāk uz vingrinājumiem uz paaugstinājumu. Šajā gadījumā es izvēlos solu, bet tas var būt jebkas, ja jūs esat tārpus telpām, tad tas var būt kāds paaugstinājums, trepes vai kāds betona mala soliņš. Šajā gadījumā telpās arī ļoti ērti var izmantot solu. Pirmais vingrinājums – kāja muskultūra. Visi vingrinājumi būs veltīti vairāk skriešanai, lai uzlabūtu skriešanas tehniku un skriešanas ātrumu. Pirmais vingrinājums – ejam izklupienā. Viena aizmugurējā kāja ir uz sola. Veiksim ietupienus 20 reizes uz katru kāju. Galvenais uzdevums – lai celis iet virzienā uz pirkstu galiem un neiet pāri pirkstu galiem. Bet apmēram apstājās līdz ar pirkstu galiem. Otra kāja – ceļgals iet uz leju. Un tā mēs 20 reizes veicam ietupienu. Temps var būt diezgan ātrs. Galvenais kontrolējam cevri, lai viņa kustība būtu simetriska, lai viņš neiet ne šeit uz iekšpus, bet seko pēdē. Un samainam kājas un arī izpildam 20 reizes.
risinājums būs lecieni no sola. Tad uzkāpjam augšā, lecam lejā un uzreiz lecam atpakaļ augšā uz sola. Un tā veicam 20 reizes. Galvenais pēc katra leciena sevi nofiksēt. Šeit nofiksējamies 2 sekundēm un turpinam kopā 20 reizes. Koncentrējamies maksimāli atspēri un atpakaļ, lai mēs maksimāli īsu laiku būtu pieskārušies zemē. Nākamais līdzīgā stilā, bet tagad liksim uz sola un darīsim to ar vienu kāju. Uzlicam augšā un nofiksējamies. Un tā ir katru kāju 10 reizes. Un veicam vingrinājumu pamīkšus. Un nofiksējamies. Mēs saglabāt līdzsvaru visu laiku un ķermeni turēt tonusā, lai nebūtu liekas kustības. Un tā vēl 10 reizes ar katru kāju. Tālāk uzreiz pārējiem pie nākamā. Uz izlasiem leciens, mainot kāju. Arī kopā 20 reizes, lai uz katru kāju ir 10 lecieni. Izdarīšu, tad vēl paliek pēdējais. Leksim uz sola ar abām kājām kopā un augšā atkal nofiksēsimies uz 2 sekundēm. Galvenais ir stabilitāte ķermenī, lai mēs nemētājamies apkārt, bet veicam smuku uzlacienu. Hop, ietupimies un nofiksējamies, lai strādā kājas. Ceļus gali neiet uz iekšu, bet skatās uz pirkstu galiem. Un tā 20 reizes nokāpjam un fiksējam. Pārmaiņus pēc arī nokāpjam ar otru kāju lejā, lai ir simetriski. Jūtamies spēcīgāk, varam izvēlēties augstāk vietu, kur lekt. Bet iesākumā pietiek arī ar šādu solu. Reizes esam izlikuši un šie 4 vingrinājumi ir paredzēti skriešanas tehnikai un spēcīgākam kājām. Ja jūtamies spēcīgi, varam atkal atkārtot vingrinājumus vairākas sērijas, lai palielināt reižu skaitu un arī šajā pēdējā gadījumā palielināt augstumu balstam, kur mēs leksim virsū. Pamattreniņš ir beidzies. Tagad es jūs izaicinu uz izaicinājumu vingrinājumu. Mans vingrinājums būs tāds. Ietupjamies. 5 sekundes skaitam. 1, 2, 3, 4, 5. Un tad veicam 5 izlecienus. 1, 2, 3, 4, 5. Un turpinam vēlreiz. 1, 2, 3, 4, 5.
un 5 izlacieni. Un šādi turpinam. Cik reizes varam atkārtot šo ciklu? 5 sekundes notupjam, 5 izlacieni. Tādā veidā mēs stiprinam kājas, sēžas muskultūru un arī nedaudz ekspozitīvās kājās. Tātad jūsu izaicinājums, cik reizes jūs šo varat atkārtot. Pamats treniņš ir beidzies, palikusi vēl atsildīšanās. Šodienas treniņā mēs pievērsām uzmanību vēdera presei, ķermeņa augšdaļai, kājām, arī eksplozivitātei. Tātad šo treniņu jūs varat mierīgi veikt ar kur. Atsildīšanās. Kā parasti, ja esam ārā, veicam nelielu skrējienu, stiepšanās vingrinājumus. Un nekad neaizmirstat par atsildīšanos, ja atsildīšanās arī ir ļoti svarīga daļa. Bet šodienas treniņš tātad ir beidzies, dodamies atsildīties. Seko līdzi, trenējies, esi stiprs kā karavīrs.